ienākumu nevienlīdzību un nabadzību Latvijas ekonomikas ilgtspējai un iedzīvotāju labklājībai, protams, ļoti, ļoti svarīgi jautājumi. Daļa no šiem aspektiem var mēģināt uzlabot ar nodokļu politiku, bet ar nodokļu politiku nevar visu atrisināt. Līdz ar to tas skats ir nepieciešams krietni, krietni plašāks, proti nodokļu politika un atsevišķos gadījumos arī pabalsti. Latvijas Banka ir izveidojusi instrumentu, kas ļauj šīs lietas modelēt un skatīties, kā izmaiņas ekonomikā, kā izmaiņas atsevišķos nodokļos vai pabalstos ietekmē iedzīvotāju ienākumus. Ir kritiski svarīgi nodefinēt mērķi un tad tam mērķim pielāgot atbilstošu instrumentu, jo katrai situācijai ja, ir vajadzīgs cits risinājums. Tas tā kā, nu, ja jums sāp zobs, diez vai jums ir liela nepieciešamība iet pie, piemēram, terapeita. Ja? Tad jums ir jāiet pie zobārsta. Un šajā gadījumā ļoti, ļoti līdzīgi. Mēs mudinam politikas veidotājus izveidot dažādas iespējamos risinājumus. Mums ir modelis, kas to var notestēt. Ja? Un līdz ar to šo nākotnes politiku veidot vairāk analīzē balstīt, ja? Pamatotāk, ja? Kas ļautu saprast, kuras jomas mēs varam efektīvāk uzlabot, ja? Izmantojot kādas specifiskas instrumentus.